no savdabīgām skaņām pie savdabīgas vizualitātes. Jau vairākus gadus režisore un horeogrāfe Simona Orinska kopj kādu grūtu un īpatnēju japāņu dejas mākslas žanru. Buto ir ne tikai deja, bet arī dzīvesveids un īpaša filozofija. Tieši šobrīd izstāžu zālē Arsenāls notiek Simonas Orinskas laikmetīgās dejas performance Cilvēka projekts, kurā ar ķermeņa plastiku savienojas austrumu filozofija, mūsu pašu mītoloģija un kristietības simbolika. Iestudējuma kustības atslēga ir buto, jeb japāņu laikmetīgā deja. 60. gados Japānā radusies dejas forma buto ir kļuvusi par starptautisku laikmetīgās dejas virzienu. Iespējams tāpēc, ka tā meklē arhaiskā cilvēka identitāti un var problēmām runā saprotamā ķermeņa plastikā. Primāri tā ir tāda palēlināta kustība, bet tas nenozīmē, ka tā ir viena no estētikas lietām, kas ir. Un tas, ko šeit varēs redzēt, tad otra lieta ir īpaši seju mīmika un seju plastika, jo kā saka Buto, arī seja ir tieši tāpat kā ķermenis, arī seja ir izteiksmes līdzeklis un ne tikai, lai paustu tā kā normālas sociālas emocijas, bet arī kaut ko tādu, kas ir iekšējā dzīve. Iestudējuma režisore Simona Orinska ir viena no vadošajiem austrumu kustību mākslas ekspertiem Latvijā. Cilvēka projektā autori un studijas ideja gnozis aktieri neaprobežojas tikai ar uzlecošās saules zemes kustību skolu. Šeit ir saskatāmi latviešu mitoloģijas un viduslaiku groteskas elementi. Mani interesēja tas cilvēka esamības mirklis, skaistums. Tā pilnīgi kailā esamība, bez kaut kādas rādīšanas, bez teātra, bez kaut kāda lieka patosa, bet tas, kas tad ir tas cilvēciskais, un arī savā skaistumā, un arī savā pretmetā. Performants Cilvēka projekts ir tapusi sazobē ar izstādes Saules sistēmas perspektīva. Kā savdabīgas skatuves dekorācijas, šeit ir izmantots izstādē eksponētais Kaspara Teodora Bramberga darbs. Arī citi izstādes autori ir meklējuši cilvēku vietu visumā un visuma vietu cilvēkā, gluži kā buto performācē. Jūs varat sajust vibrāciju ķermenī vai vēl kaut kādas īpašas sajūtas. Tas uzrunā to neapzināto slāni, psihis neapzināto slāni ķermeni. Tas ir tas komunikācijas veids, ar kuru mēs runājam. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.